Jēkabpils dzīvnieku patversmē iemītnieku joprojām netrūkst. Jaunas mājas un saimniekus te meklē 11 kaķi un 5 suņi. Ja ziemā dzīvnieki patversmē Zvaigžņu ielā 1A uzturējās ilgāk, tad vasarā tie ātrāk tiekot adoptēti. Mēnesī vidēji 8 līdz 9 suņi un vairāki kaķi, kas esot pozitīvs rādītājs. Jēkabpils dzīvnieku patversmē iedzīvotāji iegriežas bieži, gan meklējot jaunu ģimenes mīluli, gan interesējoties par iespēju atstāt savu mājdzīvnieku. Iemesli tam esot dažādi. Trūkstot līdzekļu, par ko tos pabarot, tiek mainīta dzīvesvieta vai saimnieki pārceļas uz ārzemēm. Joprojām daudzi patversmē nonāk novārguši vai savainoti, piemēram, atrasti pamesti kapos vai pat izmesti no braucošām automašīnām. Kādu kaķi saimnieki uz patversmi atveduši, jo viņš ir vecs un nevēlējās, lai nomirst mājās. Tā pastāstīja dzīvnieku kopēja. Patversmē dzīvniekus aprūpē darbiniece un veterinārā ārste. Ar ēdienu dzīvniekus nodrošinot dažādas ēdnīcas, taču trūkstot specializētās dzīvnieku sausās barības, kurā ir sabalansētas visas iemītniekiem nepieciešamās uzturvielas un vitamīni. Pusgada laikā kosmētiskais remonts veikts lielākajā daļā patversmes telpu, pat laban vissliktākajā stāvoklī ir telpa, kurā izvietoti krātiņi kaķiem. Tādēļ patversmes darbinieki aicina atsaukties iedzīvotājus un uzņēmējus, kas varētu ziedot nepieciešamos materiālus telpas kosmētiskiem remontam. Patversmē nepieciešami arī pāris desmiti metru žoga, lai paplašinātu pastaigu laukumu suņiem. Lai gan pat laban patversmē atrodas tikai 5 suņi, dažkārt to skaits sasniedz teju 20. Atgādinām, ka informāciju par patversmē esošajiem dzīvniekiem var iegūt mājaslapas www.jēkabpilspatversme.lv sadaļā Meklējam saimniekus.